forši cilvēki, kas ir doma laukumā. Viss pulis, kas šobrīd ir doma laukumā. Cilvēki, kas vēl ekrāniem droši dziedēt līdz, kustēties līdz, sitēt plaukstas. Vaļā lūkoju pasauli, logā saules stari zogas, kopā esam tiem pakļauti brīdi, atraujos no iesāktā un apkārni saklausu šis neparastais miers, mani patīk, kam es atraucos, atļauju sev spērt soļus, saņemu drosmi, vērš mani pareizi pūš, ar katru noietu posmu, es gribu pateikt, ko jūtu, dzīvot, lai pavada smieklu jūra, lai no laimes prātā jūku, kamēr saules kūpst, atvert mirkļus ar cilvēkiem saviem, kas ir man blakus, veidot atmiņas smieties un iebrist dziļākās takas, kas liek aizrauties alpai pašķirot nākamās lapas, jo paši dižākie stāsti sākās no idejas knapas, gribu nirt vis dziļākajā dzelmē un peldēt pa straumi, nebaidīties no savām vēlmēm, kas sevi rauj, iegūt jaunus draugus, paņem pauzi, apstāties brīdiņam, iespējas pilnas saujas, lai jūs tos gandarīti, kaut tādi būtu visi man rīti, ej! Es tikai gribu vēlreiz sajusties kā bērns un piedzīvot šos brīžus no jauna. Es tikai gribu vēlreiz sajusties kā bērns un nav šaubu, ka šīs nebūs atmiņas, kas zūd. Gadrīz katru dienu spēlējam ķerenes mēs, krēmas spēks, merējam drēbes, nebijām tie, kas maliņā sēžas, testējam vēļ. Nežēlasījām mērķis, tad kā dēlis sūcām maliņus lētus, neļāvām ar sebi manipulēt, vēru skaidru tēmu. Nebiju tas, kas paniku cēla, rati darīju pār. Krietni biežāk palika žēl, darījām blēņas, taču aktivitātes galveno lomu ņēma. Vai nu tveicē futenes bumba, vai puteņas tundas ģēles, bez mēra ar agents, tas no ēnas nelika bēgt. Katram zēnam deva tas mēķi, arī pa starpai mēģināt smēķi, ar velosipēdu lēkt uz apmalēm, riepas uzupurēt, konkurenci uzturēt, mūžīgās bailes uzvarēt, dzelt betona bloku zona, rati palika fonā, patika domāt, ka patiem ložņāņi jau tur. Saules lutinācas, nezajām neļāv aiziet bojā, tās izveidoja mani, kāds es esmu vēl joprojām. Hei, hei! Droši kusamies līdzi! Kaisti zēļģis, paldies! Paldies jums, Mikīram paldies! Mikīram arī shoutouts par beatus, ar citus zilts sveicienu. Es esmu milzīgs drum and bass heads, tāpēc man nav uzreiz. Super! Tāds, ja Amen Break es dzirdu kaut kur uz 88.90 BPM. Tāds yes. Man patīk. Zēļģi, turpini darīt to, ko dari. Gaidām mūziku vēl. Kad būs tas albums, teica, ka tur būs kaut ko drīzumā? Šobrīd izskatās, ka pavasaris, bet nu, es gribu, lai viņš ir tāds tiešām atstrādāts. Nu, skaisti. Tāpēc negribu neko iekelt akmenī, apsolīt. Tātad nākamā gada līdz jāņem. Nu, līdz jāņem, es domāju, ka noteikti varētu būt. Ļoti labi. Skaisti, paldies, ka viesojies pie mūsu pirmo reizi. Super, paldies jums, bija priekšēji atrasties.